Labrīt ziņas, 7:30 pie mikrofona Oskars Brasliņš. Šodien 11:00 Vecrīgā sāksies latviešu leģionāru piemiņas gājiens uz brīvības pieminekli. Plānots, ka gājienā piedalīsies ap 100 dalībnieku, savukārt biedrībai Latvijas antinacistiskā komiteja, kas iepriekš vairākus gadus netālu no brīvības pieminekļa. Mana diena sākas ar radio darbu. Radio man sākas pirmās ziņas ir 6:30 no rīta. Celšanās, protams, ir ļoti agra. Es neesmu tas agrais cilvēks, kuram patīk ļoti agri celties un darīt lietas, bet tādi man darba pienākumi un šo te 5 gadu laikā, kopš strādāju radio tev, es esmu iemācījies piecelties, ātri reaģēt sevi, savest kārtībā, ietrenēt balsi, iesildīt un tad jau gatavot ziņas. Jā, nu vispirms es sāku strādāt televīzijā, kanālā RTV, un tur mani pamanīja radio cilvēki no Radio Tev, un apmēram, kad es biju nostrādājis kāds 2 vai 3 gadus televīzijā, mani uzrunāja Andris Jurga, toreiz viņš bija Radio Tev programmu direktors, tā kā uzaicinājis pārunām, vai es labprāt gribētu strādāt radio un lasīt ziņas no rīta un dalīt šo te ētera laiku kopā ar kolēģi. Nu jā, man nebija ilgi jāpierunājis, protams, man tas interesēja. Es uzreiz nācu un teicu, jā, kas man jādara. Bija pirmie testi, kas bija diezgan drausmīgi. Jo tas viss ir tiešais ēters un tas ir liels uztraukums un tik intensīvs, iepriekš nekad nebija runājis. Man prieks, ka viņi man izvēlējās, lai gan tobrīd man likās, ka varbūt mana balss nav nemaz tik atbilstoša, lai es spētu runāt ziņas, bet paldies, ka man noticēja maniem spēkiem un tā es esmu šeit vēl šobrīd. Man patīk ļoti. Pirmkārt, tāpēc, ka kāpēc es esmu žurnālistikā, jo man patīk sekot līdzi visam aktuālajam, jaunākajam. Man patīk būt pirmajam cilvēkam, kas to uzzina, arī informāciju no pirmavotiem un šo te informāciju nodot tālāk. Un man ļoti patīk interesēties par dažādām lietām, dažādiem tematiem, tas sākot tur no politikas un beidzot par kultūru un dažādām sociālām lietām. Un šeit jau nav tā, ka tikai būtu tāds monotons darbs, tikai visu laiku nāk kaut kas jauns, tie ir varbūt dažādi projekti vai pasākumi, kur radio iesaistās tā kā pasākumu vadīšanā dažādā izklaidē. Tā kā šīs te iespējas tiek piedāvātas un es labprāt tās arī izmantoju. Tādā standarta darbdienā man ir 8 ziņu izlaidumi, skan katras stundas 30. Minūtē. Jā, ziņas mums ir apmēram 2 līdz 2,5 minūtes garas un nereti ir tā, ka tā informācija tiek vākta internetā, bet man pa dienu ir arī jāieplāno ne katru dienu, bet ir jāieplāno dažādas intervijas ar cilvēkiem, ko mēs sagatavojam kā nelielu audio komentāru, kas vēl tā kā vēl vairāk paspildina izgaismošo te ziņu. Un, nu, piemēram, šodien man ir jāzvan uz ekonomikas ministri, ir plānā piezvanīt arī uz Rīgu, kur tikko ir atvērts viens Ukrainas karabēgļu sociālais centrs, kur viņi var doties, lai strādātu, lai pavadītu laiku klusumā. Nu, šīs te visas lietas ir aktuāls un par tām arī mēs stāstam. Nu jā, tā kā darbs radio nav tikai ziņu nolasīšana, tas ir viss tā ir informācijas vākšana un papildus vēl zvanīšana un intervēšana, tā kā tas ir tāds kārtīgs žurnālistikas darbs. Nu jā, un pēc šīm te stundām pirmās, kā man patīk teikt, kad man ir 2 maiņas, man ir radio pirmās dienas maiņa un tad ir televīzijā, man ir jau vakara maiņa, kura 3:00 es jau esmu televīzijā, un tad sākas pilnīgi cits darbs. Tā
Tātad viens darbs ir noslēdzies, jādodas tālāk uz televīziju. Man pretī ir atbraukusi mana ēna šodien. Manu ēnu sauc Sēmvats Musukauskis. Tas ir uz kanāla RTV operators. Čau, Sēmvat! Čau! Mēs tālāk dosimies uz Valletu, kur man ir jāizņem studijas drēbes šīs dienas redzimam. Viena no labākajām lietām, kas man patīk dzīvojot ārpus Rīgas, mazās pilsētās, ir tas, ka viss ir ļoti tūlu blakus, ļoti ātri visur var nokļūt. Pāris minūtes un tu jau esi no punkta A ticis punktā B. Piecas minūtes un esam tikuši pie drēbēm. Ejam! Televīzijas es esmu viens no pēdējiem, kas iziet. Tāpēc, kad ir ziņas, vēl jau vakari, tad vēl paliek ēters, kas ir ar mani. Nu tā, tā es pavadu savus dienas garāko daļu. Es pēc studiju beigšanas sapratu to, ka es varētu darīt žurnālista darbu, bet ne jau televīzijā, ne jau radio. Jo man tas likās pašam tik nepieņemami filmēties. Ko? Ne taču. Bet tā jau laikam dzīvē ir iekārtots, ka tu nonāc tajās vietās, varbūt, kur tu nevēlies atrasties. Bet tā mana negribēšana strādāt televīzijā bija saistīta ar to, ka es vienkārši nezināju, kas tas ir un kā tas notiek. Uz Vidzemes televīzijas biju sūtījis savu CV. Kā tehniskais darbinieks, kā varbūt uz kādiem montāžas projektiem, vai gaismotājs, vai video operators, bet ne jau kā žurnālists. Bet tā bija sagadījies, ka tieši to laiku bija nepieciešami žurnālisti jauni, un man piedāvāja darbu, tad es arī sāku strādāt. Protams, sākums bija ļoti grūts, jo tas ir viss jauns. It kā augstskolā pavisam nedaudz tu kaut ko tādu es darīs, veidojis sižets televīzijai, bet no tā prakse pilnībā atšķirās no tā teorētiskā vai nedaudz praktiskā, ko mums mācīja augstskolā. Uzsākot rekonstrukcijas darbus jau šovakar. Miltu malšanas skaņas un vējā plīvos. Miltu malšanas skaņas un vējš griezīs. Dzirdamas miltu malšanas skaņas un vējs griezīs. Vējš! Saņemās. Savukārt Nīcas laukos redzētas kanātas zosis. Tikmēr neretas novadā Šo situāciju devās skaidrot kolēģi no TV Kurzeme. Marek, šitajā vietā man degunā ielīda mazā mušiņa. Man te tā lidoja gar acīm un tā, iegāja degunā. Kur ir? O! Šonedēļ vēstuli. Es tik nemāku runāt. Nu, kāpēc jūs man ļaujat šitādas raidījumus sūtīt bez jārā? Vispār tas ir ļoti interesanti, kad padomājot atpakaļ, kā ir tā karjera augusi un attīstījusies, tad viss sākās ar to, kad es veidoju kā žurnālists sižetus, reportāžus. Tad tālāk jau tas veidojās tā, kad man piedāvāja vadīt raidījumu, vienu, tad otru, trešo, piedalīties jau nākamajā projektā. Tad nāca ziņas, kur man arī piedāvāja strādāt kā ziņu moderatoram. Iepriekš bija tāds redzījums kā Vidzemes ziņas, bet tad kanāls RTV nolēma veidot tā kā visas Latvijas ziņas, kā visu apkopojumu no visiem reģioniem. Tas ir līdzīgs modelis, kā mēs jau šobrīd strādājam RTV ziņās. Bet tā evolūcija ir bijusi ļoti dinamiska un patiesībā iespaidīga. Un tā rīcības spēja šeit pašam domāt raidījumus, piedāvāt savus tematus
un tos īstenot no nulles līdz gatavam produktam ir vienreizēji. Sākumā mums ar kolēģi divatām bija arī raidījums Sporta tribīne, kur mēs paši domājām temats, filmējām, braucām, paši montējām. Tad jau bija citi projekti, viens no lielākajiem, es varētu teikt, kad bija dalība Saeimas vēlēšanu politiskajās debatēs, kur mēs ar kolēģi Sandu Baumanī abi divi šo te projektu tā kā virzījām. Viņas daļa bija tā izdomāt visu lielo konceptu, visu lielo bildi. Mana daļa bija šīs politiskās debates novadīt. Tas bija milzīgs izaicinājums, neko tādu iepriekš dzīvē nebija darījis. Pat tajā laikā īsti nebija kam prasīt padomu, bet tas bija tāda ļoti, ļoti liela dzīves pieredze. Tālāk jau nāca raidījums NATO par NATO aktualitātēm ar nosaukumu Anatomija, kur bija divi jaunieši, un tajā raidījumā es piedalījos kā producents, režisors un montāžas režisors. Tas arī bija ļoti liels projekts, izaicinājums, visus sarunāt, izdomāt konceptu raidījumam, pēc tam to visu salikt kopā. Tā kā jā, tie izaicinājumi šeit ir bijuši ļoti daudz. Es esmu ziņu moderators, bet es jau esmu tikai tas, kas šo informāciju piesaka un aizvada tālāk pārējai sabiedrībai. Bet man aiz muguras ir milzīga, milzīga komanda, kas veido šos visus stāstus, sižetus. Tie ir producenti, tie ir žurnālisti, un es esmu ļoti lepns ar šiem te cilvēkiem. Es esmu lepns, ka es viņus pazīstu, jo viņi ir ļoti labi cilvēki, savas nozares profesionāļi, kuri ir gatavi ar katru dienu augt un attīstīties un uzklausīt kritiku un uzklausīt labus vārdus, un kas ir spējīgi pateikt arī labas lietas pretī un to pašu kritiku veltīt. Tā kā šī ir varbūt tā aizberga redzamā daļa, bet aizmugurē ir tiešām ļoti liels komandas darbs. Tie paši operatori, visas montāžas režijas un ēters un viss tas kodols jau sastāv no ļoti daudz, daudz cilvēkiem. Esam gatavi. Paldies. Pretēvē ziņas 7:00 jūsu uzmanībai. Labvakar, skatītāji. Studijā Oskars Brasliņš. Nodarbinātības valsts aģentūrā pieteiktas vairāk nekā 4000 vakances Ukrainas karabēgļiem, kā sokas darba meklētājiem. Lietojam pārāk daudz sāls, vai iespējams, ka tiks ieviests arī īpašs nodoklis? Man personīgi ir tā sajūta, kad es ērtāk jūtos kameras otrā pusē, tātad aizkadrā, jo man tāda lieka publicitāte nepatīk. Lai gan es vadu ziņas un es esmu moderators, bet tāda lieka uzmanība man nekad nav patikusi. Jo mans tas uzskats ir, ka mums kā televīzijai ir jādod vārds cilvēkiem, kam ir ko teikt un kuri var pastāstīt tās lietas, kas iedvesmo pārējos vai ir spējīgi mainīt kaut kādu notikumu gaitu uz labu. Nu, es domāju, ka tas ir... Tas mūsu galvenais mērķis un misija. Nevis popularizēt jau populārus cilvēkus, bet dot iespēju izteikties arī citiem. Otrais dienas cēliens ir noslēdzies, ziņas ir ierakstītas, bet nereti darba diena turpinās arī televīzijā. Jo, kā jau es iepriekš minēju, tad ir dažādi projekti. Un man pašam ļoti sirdī tuva ir montāža, video apstrāde, kuras dēļ, pateicoties, iespējams, es arī šeit esmu nokļūst, jo tas bija mans tā kā primārais mērķis, kāpēc es sūtīju vispār CV uz televīziju, jo man bija iepriekš iegūtas šīs tā montāžas prasmes, un man pašam ļoti patīk to darīt. Tāpēc nereti pēc ziņu ieraksta. Nākas veltīt arī vēl kādu laiku raidīju montāžai. Tas ir mans kaķis. Tā ir Čiepa. Pasaulē gudrākais kaķis. Nu, pat nesen bija viens atgadījums, kad kaķis sev ieslēdz mašīnā.
Mums, protams, bija pazudis skaits. Kā mēs uzzinājām, kad viņa ir mašīnā, viņa bija ieslēgusi mašīnā avārijas gaismas. Un tikai tā mēs sapratām, ka kaķis ir sevi ieslēdzis mašīnā, un tā viņš sevi atbrīvoja. Jo citādāk jau mēs nezinātu. Vēl ilgi meklēt līdz nākamajam rītam. Jā, bet nu bez darba televīzijā un radio man jau, protams, arī ir brīvais laiks, kurus vēl dažādiem sportiem, dejošanai, makšķerēšanai. Varbūt vēl kaut ko es daru, bet es šobrīd esmu aizmirsis. Bet, nu, principā jau no 4 gadu vecumā dejoju tautiskās dejas. Tur gan jāsaka paldies vecākiem, kas mani tā kā noturēja uz tās strīpas un neļāva aiziet no tā hobija. Jau 10 gadus dejoju, nu jau Valmieras novada deju kolektīvā Sadants. Iepriekš tas bija Burtnieku novads, bet tagad pēc reformas ir Valmieras novads. Jā. Tur arī ļoti daudz laika paiet, arī brīvdienās, jo principā ir gan treniņi, mēģinājumi divreiz nedēļā, plus vēl koncerti pa brīvdienām, treniņu nometnes. Tā kā ļoti daudz laika tiek pavadīts tur. Tas sporta veids, ko es esmu principā tā kā piekopis vairākus gadus, tā ir skriešana. Skriešana, man ļoti patīk skriet dažādās garajās distancēs. Sākumā es skrēju pa asfaltu. Tad parādījās stirnubuks, skriešana mežā, un tad sapratu, ka jā, skriešana pat tā kā šis ir mans, man patīk. Bet, nu, diemžēl, Covid un pandēmija, kas nebija tās sacensības un nebija kam gatavoties, kam trenēties, un tas arī mazliet atsvieda to visu, to skriešanas garšu atpakaļ. Jo tomēr jau ir labi, kad ir kāds tāds burkāns, tev priekšā vai tas mērķis, kam tu gatavojies, un tu tā kā mērķiecīgi ej uz to, lai to sasniegtu. Bet, nu jā. Un šobrīd vēl ir dažādas tur veselības traumas, kas man liedz skriet, bet gan jau, ka trīs tikšu apakaļ uz kājām, pilnvērtīgi varēšu pievērsties visām sportiskajām un citām aktivitātēm, kas man patiešām patīk un saista. Protams, ziemā tā ir distanču slēpošana, kur mani ievilka šajā sporta veidā mans tēvs. Sākumā gan man likās, kad pēc pirmās reizes, kad es pamēģināju distanču slēpošanu, es domāju, nekad vairs dzīvē es biju gatavs tur pat mežu vidū tās slēpes novilkt, nosviest malā un aiziet ar kājām mājās. Tāpēc neslīdēju, ne es to tehniku pārzināju, viss bija slikti. Bet, nu, paldies Dievam tādam gribas spēkam, ja, pierādīt, ka nē, es tomēr varu. Tas ir top viens ziemas sporta veids manā sporta veida listē. Pēdējā laikā es esmu pasācis makšķerēt. Tur atkal man ievilka sievas tēvs. Kas to būtu domājis, kad makšķerēšana var būt interesanta un ierauj tādā azartā, ka tu jau domā, kad man būs brīvs laiks, kad varētu aizbraukt. Makšķerēšana gan ziemā, gan vasarā. Abām divām ir tāds savs vilinājums. Un tā sava cīņa un interese par, nu, kad tur ķersies, kad neķersies. Un tieši šajā tē ziemā pirmo reizi biju Peipus ezerā. Un es nekad nebiju tur bijis. Protams, nu, viss kartē paskatās, cik Peipus ir liels, un okei, okay, liels ezers. Bet, kad tu aizbrauc dzīvē, tu saproti, ka tur ir vienkārši cita pasaule, cita bilde. Tur ir, tas ezers ir tik milzīgs, ka tur ir vienkārši līdz tavam horizontam vienkārši plešās ledus. Ledus krāvumi. Un, ja vēl ir skaista diena, spīd saule, tad tās sajūtas ir vispār superīgas. Un tāds, tu saproti, ka šeit tu vari atpūsties. Sports visu laiku ir bijis manā dzīvē. Gan darbā, gan brīvajā laikā. Un iespējams tieši tāpēc arī kādreiz bija tāds raidījums RTV kanālā Sporta tribīne, ko mēs veidojām sākumā ar manu kolēģi Kristarbu Lūmu. Un iestrādājums arī tāpēc bija tik liela interese šo te raidījumu veidot, jo mēs varējām izmēģināt daudz dažādus sporta veidus. Protams, vieglāk sporta veidi bija tie, kur jau bija apmēram kaut kādas zināšanas un iemaņas tajā. Nu, kā piemēram braukšana ar subdēli. Jo tur ir viss tas jau iepriekšējā pieredze ar snowboardu, ar skateboardu braucot,
bet bija arī lieli izaicinājumi, kas bija piemēram judo. Judo, kur mēs cīnījāmies viens pret otru ar Kristeru. Tas bija jā, sākumā nesaprotami, bet tajā pašā laikā smieklīgi un interesanti. Uz priekšu tu var ar abām rokām viņam saķert kimono un mēģina izlausties ārā. Ja, apgriezties uz vēderi, piemēram. Tad bija arī loku šaušana, kas man likās, nu kas tur ir šaut ar loku, bet nē, tas ir tik sarežģīts sporta veids, bet ļoti interesants. Raidījuma veidošanā tika arī izmēģināts tāds sports kā boulderings. Viegli nebija, bet bija interesanti. Pēc tam rokas ļoti sāpēja. Mērķis ir bijis pašam tā, kad es saspiežu roku un tu vairs nevar dabūt vaļā un tu nevar saprast, vai tā roka vēl ir dzīva vispār. Un ir tā, ka tas pirksts stiprums tikai kaut kādu trešo treniņu reizi atnāk. Es varu izstāstīt vienu kuriozu gadījumu. Kādreiz es piedalījos arī tādu raidījumu kā vidzemnieku veidošanā. Un ilgi domājot un meklējot temats, par ko varētu veidot šo stāstu, izdomāju, ka varētu būt kāds akmeņkalis. Un kā reiz tepat vidzemē tādi ir vairāki, kas varbūt ir labi un manā gadījumā varbūt netik labi. Un es tā kā šo akmeņkali esmu sazinājies, sazvanījis, sarunājis konkrētu dienu, laiku, datumu. Un mēs tagad ar operatoru braucam pie viņa filmēt. Un pēc adreses mēs saprotam, ka nu, kaut kas nav tā kā vajadzētu. Un mēs iebraucam akmeņkaļā pagalmā, kur ir ļoti daudz akmeņu, bet ir tikai un vienīgi kapakmeņi. Lai gan man sākumā likās, ka es sazvanīju to akmeņkali, kas veido skulptūras dažāda veida. Bet kļūdas pēc es biju sazvanījis nepareizo cilvēku, un mēs atrodamies šobrīd akmeņkaļa pagalmā. Kapakmeņu kaļa. Un mēs ar operatoru ap divu saskatamies un domājam, ko daram? Vai tur vispār sanāks stāsts? Viņš saka, viņš vēl mūs nav pamanījis, mēs varam aizlaisties. Bet, nu, protams, tas nav labi, tā darīt. Mēs arī kāpjam ārā no mašīnas un, nu, kā būs, tā būs. Un beigās šis stāsts bija ļoti, ļoti interesants un iedvesmojošs. Un tas cilvēks, kas bija pretī, bija ļoti interesants. Un viņš ļoti labi mācēja izstāstīt par akmens struktūru, veidiem, viņa kalšanu, apstrādi un tā tālāk. Un beigās tas rezultāts bija vienkārši fantastisks. Jā, tā kā šeit laikam ir tā mācība, kad nebaidīties no kļūdām, nebēgt no tām un atrast arī šādās lietās kaut kādu pozitīvu iznākumu, pat ja nu, tas tā iepriekš nebija iecerēts. Tā kā darbs šeit ir ļoti dinamisks un ļoti interesants un savā ziņā arī ļoti nogurdinošs. Bet tā ir kā tāda maza atkarība. Strādāt šeit, jo it kā no vienas puses nogurst, bet no otras puses tu sāki, es gribu vēl.